Cilvēki, kuri mēnešiem vai pat gadiem stāvējuši rindā, lai par valsts naudu izoperētu, piemēram, slimās vēnas, pat labam to var izdarīt tikai par maksu. Tā kā reti kurš spēj uzreiz samaksāt vairākus simtus latu, palielinās to pacientu skaits, kuri dakterim lūdz atļauju samaksāt par operāciju vairāku mēnešu laikā. Bieži vien mediķi piekrīt, tomēr brīdina, ja cilvēki masveidā sāks lūgt atlikt maksājumus, tālkā būs jāaicina kredītiestādes. Turpina Gunita Āre. Anna ir sieviete ar labu darbu un augstāko izglītību. Tomēr, kad ārsts viņai pateica nepieciešama operācija, kuras izmaksas 500 latu jāsadz no pašas maciņa, sievietei abas ziņas bija vienlīdz nepatīkamas. Tik daudz naudas viņai nebija doties piemit uzņēmību, apzvanīt klīnikas un apvaicāties. Varbūt kaut kura operācija veic lētāk, vai arī ārstus var pierunāt darbu izdarīt vispirms, bet samaksu saņemt vēlāk. Īstenībā jau iemesls bija pavisam praktisks, manuprāt, un visiem saprotams to, ka operācijas summa kopā man ārsts tātad nosauc bija 537 lati, un nu, uzreiz samaksāt šādu summu bija diezgan apgrotinoši, tad bija jādomā, kur šo te naudu vai dabūt. Izrādījās, ka pat laban vairākas klīnikas ir ar mieru naudu saņemt vairāku mēnešu laikā pēc operācijas. Papildmaksa par šo pakalpojumu netiek pierēķināta. Īpaši labi šajā situācijā jūtas privātās medicīnas kompānijas. Piemēram, veselības centrā 4 pat labam ļoti pieprasīts ir laparoskopiskās un vēna operācijas, par kurām noreicinās ar atliktajiem maksājumiem. Izmanto uz doto brīdi no visiem pacientiem apmēram 35-40% šos te pakalpojumus. Un šī tendence pieaug. Zinot ekonomisko situāciju valstī un arī tā skaitā arī medicīnā, cilvēki meklē iespējas. Stradiņas slimnīcā arī iespējams operācijas uz krīta, bet ārsti par šādu pacientu aktivitāti nav sajūsmināti un apsver iespējas saukt palīgos bankas. Tad mēs, diemžēl, laikam ar saviem spēkiem nevarēs, jo nav, ja tam pasākumam kļūst, teiksim, masveida raksturs, tad mēs paši saviem spēkiem to nevarēsim. Tad visticamāk mēs meklēsim kaut kādas alternatīvas, kad bankas varēs piesaistīt vai kaut ko. Arī ministru kabineta noteikumi atļauj pacientam norēķināties ar pēcmaksu, ja ar slimnīcu par to noslēgts rakstisks līgums. Gunita Ārmārs Jurgensons, Latvijas televīzija.